viens, divi, trīs, četri, pieci, seši, seši, septiņi, seši, astoņi, seši, deviņi, seši. Neko zinu. Var dabūt kaut kādus to zariņu, varbūt vēl. Es prīsā noplūcu. Viss kārtībā? Ar makariem atstāvēt bitus. Viņi ir trešā arī riekš. Jā, bet viņš tādā kastumā viņš nevar politos. Cik daudz no tā zēna? Viņš ir. Nu, nē, nu, tikai kur lapas man vajag. Stringi. Tu stringi plēs. Stringus to plēs. Paldies. Redzi, Matīva, pasties augšā. Kur būs tu kāpēc vajag? Būs? Medutiņu, jā. Kā to garšo? Kāpēc? Teiks medus, un tev nedrīkst neko sliktu teikt. Ļoti. Garšo medus. Un ja drīkst kaut ko sliktu teikt. Ļoti, ļoti garšo medus. Nu? Šodien brālim vainagiņam brālim. Tu palīdzēsi mammai pīt vainagu šodien? Jā. Tavs neķis. Arvīd! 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 Nu, mēs esam ieradušies savā līgotavā. Līgotavā! Kas tev? Siešu pasniegt Niklāvam ielūgumu uz kāzām. Viņš strādā? Jā. O, labs skats. Vai es varēšu šito? Troliņu iecer būtu labi. Kas tev? Nobrāzies esi? Ui, nē, viņš ir zemenē. Bet viņš Franci zemenē. Viņu vajag sasmērēt. Un tu esi gatavi iet peldēt, ja? Un tad viņa krāsnājā ir. Nu, cik kilo? 8. Nu, parādi biceps. Kā? Papīnēlējies. Nē, visu bija visu tā plodēju. Nu, labi pīrāgi. Nē, es pabiešu. Nekas roki. Diši hit. Man pīrāgi. Jā, tas ir jums. Nu, bai... 8 no 10. Miklā par maz sāls. Māja kaimiņiem? Noņemt. Kur tavs čēvīts man vajag nogriezt kārtu? Ja kāds zina, kā labāk var sataisīt vainagu kopā, savienot galu, kūdzu, padalēties komentāros. Paldies. Mama! O, es traucēju laikam. Tev patīk savs vainaziņš? Jā. Kas tev tur ir? Jā. Jā. Čau, Franci! Kāda pārsteigumu? Pa! Es gribu to gurti dot man. Nē, viņš jau nav. Es gribu ēst to gurti. Tas nav gants. Signores, gitares, gan serenades, tur tālajā. Mums ir skaidri nauda priekš saldējumu līdz. Jā. Mums ir? Mēs paņēmu savu saldējumu. Arvīdu! Ar Arvīdu satikamies mēs Jāņos. Un
Arvid! Arvid! Давай! Arvid! Arvid! Man patik, mak šred! Man patik, žibulet! No man patik! Man patik, kalatos gabals! Man jūrādes! Man patik, mak šred! Man patik, žibulet! Man patik, kalatos gabals! Man jūrādes!